Lai gan Rīgas iela Jēkabpilī pirms nepilniem 6 gadiem tika nodota eksploatācijā pēc rekonstrukcijas, te jau vairāk kārt veikti remontdarbi. Šā gada maijā tika izfrēzēti asfalta posmi gan pie Krustpils kultūras nama un Krustpils pils, gan pie pilsētas robežas virzienā uz Līvāniem. Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētāja vietnieks tautsaimniecības jautājumos Andris Rutko skaidro, ka šajās vietās jau pērni tika konstatēti asfalta defekti, bet remonts sākts šogad maijā. Pagājušā gada beigās rudenī bija sastādīts defektu akts, bet vienojamies ar uzņēmējiem, ka laika apstākļi nav atbilstoši darbiem, lai iegūtu to kvalitāti. Andris Rutko skaidro, ka asfaltam šajās vietās bija radušās plaisas un iesēdumi. Rīgas ielas rekonstrukciju 2011. un 2012. gadā veica SIA Lemminkainen Latvija, kas šā gada sākumā, ņemot vērā Somijas būvuzņēmumu Lemminkainen un JIT apvienošanos, mainīja nosaukumu uz SIA JIT Infra Latvija. Jēkabpils pilsētas pašvaldība skaidro, ka vēl ir spēkā garantija, kas paredz, ka visi rekonstruētās Rīgas ielas defekti, kuri radušies būvniecības un garantijas perioda laikā, jānovērš uzņēmumam. Tādēļ arī šos defektus novērsis uzņēmums JIT Infra Latvija par saviem līdzekļiem. Šīs nedēļas sākumā remontdarbi pabeigti. Atgādinām, ka defekti rekonstruētajā Rīgas ielā radušies jau agrāk. 2012. Gada vasarā divos Rīgas ielas posmos tika noņemta nost nesen uzklātā asfalta kārta. SIA Lemminkainen Latvija toreiz skaidroja, ka asfalts noņemts sliktās kvalitātes dēļ, savukārt sliktā kvalitāte esot radusies kļūmes dēļ uzņēmuma jaunajā asfalta rūpnīcā. Uzņēmums toreiz asfaltu nomainīja par saviem līdzekļiem, atzīstot savu vainu notikušajā. Savukārt 2015. Gada aprīlī Rīgas ielas asfaltā bija izveidojusies bedra, kuru arī salaboja SIA Lemminkainen Latvija par saviem līdzekļiem.